Geto Games un Bērnu aizsardzības centrs Forget the Winter Ķīpsalā. Pēc 16 gadu pauzes, kādi ir tavi pirmie iespaidi no tā, kad pasākums jau ir sācies? Principā tas ir tas, ko mēs esam kopā radījuši. Droši vien gribētos teikt tā, ka gribētos, lai viņš nebeidzās. Vienkārši ņemot vērā, kad es zinu kaut kādu taimingu un saprotu, ka 7 būs oficiāla atklāšana, tad vēl tikai 8, 9, 10, 11 un svētki būs galā. Liekas baigi ātri, jo vasarā ir tā, ka šodien ir viens pasākums, rīt ir otrs, tad ir trešais, un tu visu vasaru tu zini, ka tomēr tas nogrieznis ir gandrīz 4 mēneši, kurā tu vari nemitīgi kaut ko radīt, kaut ko baudīt, kaut ko piedzīvot un mainīt un tā tālāk un tā joprojām. Savukārt šeit ir tāds baigais sprints, tu pieķeries un jau pēc pāris stundām tas ir tā kā galā. Līdz ar to pirmā sajūta ir tāda, ka gribās nākamgad 2 dienas, 2 hallēs, 2, 3 jaudīgāk, un tās ir mans šī brīža pārdomas. Kur nu vēl jaudīgāk, jo mēs tīri uz papīra skatāmies, ka vismaz komandu ziņā rekords. Es nepateikšu precīzi, cik viņas ir, bet vismaz 150 futbolā. Basketbols arī tur kaut kur tuvojās. Florbolā bija šī mazāk, bet vasaras kontekstā tik daudz komandas reti kad. Tu jau zini, kad, kā saka, kas tas ir par rekordu, ja mēs esam pārsnieguši rezultātu tikai pa 10%. Kā lai saka, tas ir labs sākums, lai mēs virzītos uz vēl labākiem rezultātiem. Mēs tikko dzirdējām sarunu ar Ingu Gulbi no Bērnu aizsardzības centra, un viņa stāstīja par to pieredzi ar Origo bērniem, par to, kas strādā, kas nestrādā, un ka dienas beigās nevienam nav tā burvi nūjiņa, ne man, ne tev, ne arī iespējams daudzām iestādēm, bet tomēr mēs esam cilvēki. Un tas, ko viņam izcēla, kad mums katram ir jāpaliek cilvēkam. Un tas nozīmē nebūt vienaldzīgiem kaut kādās situācijās. Kāds ir tavs redzējums? Ko tad praktiski mēs varam kā cilvēki darīt tajā brīdī, ka mēs redzam, ka visiem jau tik labi neiet? Es gribu teikt tā, ka dzīves laikā man ir bijuši vairāk dzīves skolotāji, un es gribu teikt, ka mums būtu jāapzinās, ka mums katram tomēr ir tā burvi nūjiņa. Jo, piemēram, nezinu, tev ir 15 gadi, tu satiec čomu, kurš ir 4 gadu vecāks par tevīm, varbūt viņš pat ir tavs vienaudzis, un viņam atrodas tā burvi nūjiņa, lai uzmudrinātu tevi kaut kādā dzīves periodā, kopā ar tevīm noiet šo dzīves periodu, būtu, nezinu, tavs draugs vai tavs pirmais mentors, pēc tam tev nāk, nezinu, kāds 1 vai 2 treneris, no kura tu kaut ko mācies, pēc tam jau pie 20 pāri gadiem tu pēkšņi sāc domāt, ka viss tas, ko tu kaut kur mājās fonā esi dzirdējis, izrādās, ka tie vecāki arī ir teikuši kaut ko diezgan normālu, pēc tam, un tā gadiem ejot uz priekšu, tev tie cilvēki vienkārši, kas ir apkārt ar tām burvi nūjiņām, viņi patiesībā mainās. Te būtu droši vien svarīgi noticēt, jo ātrāk mēs spēsim paši noticēt, ka mums katram ir tā burvi nūjiņa, un ka jaunietim arī spēju ieraudzīt tās burvi nūjiņas un pat arī daļēji viņiem iemācīt viņas meklēt. Tas ir tas, par ko mēs runājam skolās ar jauniešiem, jo tas pats, ko tu man jautā šobrīd, līdzīgas sarunas mums ir tur, kur es stāstu par to pieredzi, kad skaties no vecākā čoma, skaties no brāļa, skaties no mazs, un galu galā tu pats par to esi atbildīgs. Un brīdī, kad es klausījos Ingu, es saprotu, kad ir Eiropas Savienība, ir ļoti, mēs dzīvojam super attīstītā sabiedrībā, mēs tiem ļoti labi zinām, cik daudz ir labi projekti uz papīra, ir ļoti daudz labu nodomu, bet faktiski Hip-Hops LV palīdz 10-kārt vairāk, tāpēc, ka viņi vienkārši dara kaut ko, kam viņi tic, kaut ko no sirds, aiziet, paņem vienu pie rokas, paved bišķiņu tālāk, pastum uz priekšu, un iespējams viņi nemaz tālāk viņi nevar aizstumt, jo viņi vienkārši to neprot. Bet tā daļiņa, kuru viņai izdodas pastumt, ielikt kaut kādā spotlightā un tā, tas ir pietiekami daudz, lai tas cilvēks iet uz priekšu. Līdz ar to mums katram ir jāsaprot, tie, kas ir nedaudz pieaugušāki, ne katrs ir pedagogs, ne katrs ir iedvesmotājs un ne katrs ir platformas veidotājs. Bet tie, kuri sevi tajā redz, mums vienkārši par to lietu jāizturās ir atbildīgi. Tas arī ir viss. Un jāmēģina veidot savus projektus aizvien labākus, foršākus. Un
Es ticu, ka tur satiksies ļoti daudz burvinoņas. Kādas burvinoņas ir tiem jauniešiem, kas šeit ir šodien? Es tikko ieraudzīju vienu burvinoņu olimpisko čempionu aizkadrā. Viņa uzvara un piemērs, ka jālec laukumā, pat ja tev kāja ir norauta zem tanka, tā varētu būt viena burvinoņa. Nē, domājot par olimpiskiem čempioniem, lai tu kļūtu par olimpisko čempionu, tev bišķiņ jābūt kretīnam. Tā kā, par viņiem mums nebūtu jāuztraucās, jo ne jau tādā sliktā ziņā. Ja mēs runājam par Maiklu Jordanu, mēs zinām, ka aizkadrā un komandā viņš nav bijis saldākais džeks. Ja? Tas nav tikai no filmas un no tiem materiāliem, ko mēs zinām, bet tas ir caur paziņām. Es esmu dzirdējis, kāds viņš bija sadarbībā. Ja? Un redzot cauri dzīvē, es redzu, ka bieži vien tie cilvēki, kuri tur it kā sasniedz super rezultātus, kaut kādā brīdī ir noteikti izvēlējušies sevi, nevis kādu citu cilvēku likteņus. Tāpēc ir treneri, ir skolotāji, ir pedagogi un ir olimpiskie čempioni. Un nevajag no viņiem gaidīt, ka viņi būs visatbildīgākie, vissaldākie un vienmēr pados roku cilvēkiem apkārt. Tas tāds mana tāda pieredze. Un tad, kad jau ar viņu viss ir noticis, tad ideāli būtu, ja tanī brīdī gan viņš atrod savus 5 vai 10% laika, lai mēģinātu to savu super sasniegumu un iedvesmu radīt kā tādu burvinoņu, ar kuru viņš spēja iedvesmot tālāk. Bet arī to nevajag gaidīt, jo, kā jau es minēju, tomēr kretīniem ir kretīna daba. Viņi sasniedz unikālas lietas, viņi mūs iedvesmo kaut kādā periodā, bet par viņiem nevajag uztraukties, viņi paši ar sevi tiks galā. Un ja netiks, tad uzprasīs palīdzību, tāpēc, ka kretīniem kretīna daba ir. Sarunā ar Ingu mēs arī ieskicējām šeit, tu sēdēji aizkadrā kopā ar mammu, un tu esi ļoti daudz reizes stāstījis, no cik skolām tu esi izmests, kāds bija tavs raksturs, un kad nebija viegli. Un visticamāk, arī mammai kaut kādos brīžos nebija viegli, bet šodien tu sēdi šeit uz skatuves pasākumā, kas ir veltīts jauniešiem, aktīviem jauniešiem, tādiem kā tu biji, arī tiem, kas ir kārtīgi un prātīgi, bet ka tas ir kaut kas tāds, ko viņi var izbaudīt, piedzīvot un aiziet mājās labāk. Un cilvēki neredz, bet šeit aizskata, es domāju, tie, kas skatās varbūt video, viņi neredz, ka šeit sēž arī tava mamma Inga. Par ko tu gribētu mammai pateikt paldies? Tā čista no sirds. Es mammai visu laiku saku paldies, tur gan arī katru reizi, kad es viņu satieku, jo viņi visu laiku kaut ko dara tādu, lai es viņai pateiktu paldies. Bet tomēr es domāju par pacietību, jo es klausījos, ko teica Inga, kura nav mana mamma. Teica, baigi svarīgi, lai tas bērns tur, tā teikt, ir sadzirdēts, jūt to mīlestību, lai vecākiem pietiek laika uzklausīt. Un es tieši tajā brīdī sēdēju, analizēju, un par cik mamma bija blakām. Ir tāda sajūta, ka viņa tajā manā bērnībā un arī tagad ir ieslēgusi tādu vienkārši mammas režīmu, kurš neatkarīgi no tā, cik tu esi liels sivēns tādā dzīves situācijā, kur tu mēri kaut kādas jaunas robežas. Viņi tomēr nākamajā rītā pamostās, saņemās. Viņi nav apvainojusies uz tevi. Jā, viņi rāda, ka nebija ok, bet viņi ir gatavi turpināt ar tevi sadarboties. Tā kā es gribu pateikt viņiem vienkārši paldies par to, ka viņi izturēja šo eksāmenu. Vēl jau viss ir priekšā. Vēl jau pulveris ir savs vecīt. Viņi tomēr mums ir galvenā grāmatvede, man ir visas iespējas vēl kaut kādas ziepes sataisīt. Tu labi pateici, ka mums viss vēl ir priekšā, un mums priekšā ir gan atklāšana, gan dažādas sacensības, battles. Vai ir kaut kas tāds, ko tu gribētu šobrīd pateikt, jo tad mēs sienam buntītē un dodamies pie nākamās stacijas? Man šodien vislielākais prieks ir par to, ka es redzu, ka tie, kuri 16 gadus atpakaļ piedalījās, lielākā daļa ir ieradušies ar saviem bērniem. Un tas ir nenormāli forši. Un otra foršā lieta, ko es gribu pateikt, ka 16 gadus atpakaļ man nebija iespēja spēlēt, jo man bija gan jāorganizē, gan jāvada un tā tālāk. Šodien man ir iespēja uzspēlēt. Tas nozīmē, ka zinām izaugsme mūsu organizācijai noteikti ir bijusi. Paldies, Raimond, un tiekamies Getiņā. Paldies liels visiem!